interesē. Tā kā es domāju, tas, ka daudzās valstīs var pirkstu durt kalendārā, vienmēr ir izies kāda diena, kurā karavīri suļo pa ielām, rāda savu spēku. No tāda viedokļa man tas liekas, Krievijai nepieciešams, kā zinām, kompensēt. Man dažkārt liekas, es tagad atvainojos, dažkārt liekas tas kā baiļu izpausme. Proti parādīt, ka tu esi varens. Cilvēki, kuri ir spēcīgi, viņiem nav nepieciešams sevi apkarināt ar jebkādu veidu tur visādiem ieročiem un visādiem brīnumiem. Ja? Man liekas, ka tas ir kaut kas par bailēm. Bet bailes no kā? Nu, neviens šit kā Krievijai nav draudējis, un patiesībā nekad pēdējā gadsimta laikā Krievijai, protams, izmot Vācijas otro pasaules kārtu nav uzbrūts. Ar Vāciju nav vienkārši, ja? Un es domāju, ka tur vēl ir ko skatīties, cik daudz baiļu tas ir atstājis. Labi. Es domāju, tās bailes karot vispār kādu laiku, un vai nepieciešamība bruņoties tikai tāpēc, lai šis bailes pārvarētu, tas nav bijis mazsvarīgi. Un es to redzu drīzāk kā tādu baiļu hipertrofija. Nu, ziniet, ka cilvēki, kuriem slāsts, ja, kuriem ir kaut kāda trūkuma, viņi mēģina viņus kompensēt ar lielām ārišķībām. Tas ir klasisks, ārišķīgs, manuprāt, baiļu projekcijas piemērs. Labi, nu tas gan politikā ļoti noder, vai ne? Ja ir ārējais ienaidnieks, ko apkarot, tad uzreiz politiķis var kļūt, piemēram, slavēts. Nē, projekcija vienmēr atradīs ienaidnieku. Jā, tas gan tur nav svarīgi spēlēt. Ja vienmēr kāds būs, ja Argentīna vai es nezinu kas, bet vienmēr būs kāds. Paskatīsimies, kā...